Re! Viss ēters ir te! Tātad šajā iebrukuma laikā, Krievijas iebrukuma laikā sagrautas mājas un gatavošanās ziemai, cik nu tas iespējams. Ar to ir jāsadzīvo septembrī apbrīvotās Izjumas iedzīvotājiem. Tā Harkivas apgabalā arī sapostītas kultūrvēsturiskās vērtības un atrodamas Krievijas tanku kapsētas. Un Latvijas televīzijai bija iespēja arī apmeklēt kādu māju, kurā mēnešiem bija dzīvojuši Krievijas karavīri. Tāpēc arī piedāvājam kolēģi Ginta Moliņa un Ingu Graudiņa reportāžu no nesen apmeklētā Harkivas apgabala. Septembrī no okupācijas atbrīvotajā Izjumā Harkivas apgabalā paveras poftežu aina, kad pavasarī Krievija uzbruka pilsētai, lai to ieņemtu. Daudz nopoftītu namu uz šīs ielas nav palicis vairs nevienas veselas mājas. Dažas sagrauts pavisam, to saimniekiem tagad vācot krāfnas ķieģeļus, lai tos pārveft uz jauno dzīves vietu un cik iespējams sagatavotos ziemai. Kardarbības zīmes joprojām nes arī gājēju tilts. Tas stiepjas pāri Siverskī, Donetskas upei un savieno abas Izjumas puses. Pār to no dārziņa uz mājām dotas Jurijs un Olha. Visi smaida, citādi tupējām tajos. Divi spēņi ar maisiem, divi kāpūsti, burkāniņi. Mums savs dārziņš, bet viņiem nav. Tādēļ manai brāļa ģimenei izpalīdzam. Un viņi mums arī kaut ko atved, dalās ar mums. Tā arī dzīvojam. Mums tur dārziņš, bet dzīvojam tajā pusē. Laukumā tur piecstāv māja, bet tur nav ne elektrības, ne ēst var sagatavot, ne gāzes, nekā. Bet krāsniņi mums vismaz ir, ar malku vismaz kaut ko var izdarīt. Staigājam un zariņus vācam un vācam. Tāpēc tādas rokas, tā arī dzīvojam. Protams, priecīgi, ka Ukrainas armija atnāca. Visi smaida, visi pastaigājas, citādi sēdējām kaktos un domājām, ko var, ko nevar. Pa kāpnēm atstājot divas sliedes augšup uz otrā pasaules kara memoriāla Izjumā braukusi smagā tehnika. Šis kalns ir strateģiski svarīga vieta, kā arī vēsturisku nozīmi. Karadarbībā arī šeit Ukrainā Izjumā cietušas ļoti senas kultūra vēsturiskās vērtības. Pēc atbrīvošanas atklājies, ka apšaudēs cietušas senas statujas sauktas polovciešu akmens sievietes, datētas ar 9. līdz 13. Gadsimtu. Vienu no tām iznīcinājis gandrīz tieši lādiņa trāpījums. Ukraina paziņoja, ka to izdarīja iebrūkošais Krievijas karaspēks. Atbrīvošanas laikā tika iznīcinātas daudzas Krievijas bruņotehnikas vienības. Harkivas apgabalā uzduramies Krievu bruņotehnikas kapsētai Dubļainā laukā. Gaisa te piepildīts ar degvielas un smērvielu sajaukuma smārdu. Dodoties tālāk, ierodamies arī kādā mājā, kurā aizdītajos mēnešos mitinājušies Krievijas karavīri. Iekštelpās liela nekārtība, bijušo mājas saimnieku lietas visur izsvaidītas. Apkārt mētājas Krievijas armijas pārtikas pakas un cigarešu paciņas ar Krievijas akcīzes markām. Krievijas iebrucēja simbolika, noslēpumaina zīmējums ar velnu un Elles katlu ar uzrakstu Mēs par mieru. Atstāts uzpūfts uzraksts, mums vajadzīga visa pasaule, bet var arī vairāk. Braucot pa Harkivas apgabalu, Krievijas iebrukuma un kardarbības sekas redzamas ik uz soļa. Arī burtiski iznīcināti ciemi. Aiz Krievijas te palicis daudz rētu, kurus jādziedē. Ginca Moliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Harkivas apgabalu Ukrainā.